jau piesagusies tā dīvainā vientulības skaņa. Re, vējš iesvilpo burkāna vārdās, un lietus paukšķot krīt dārzmalā. Un man jau atkal kļūst tik ļoti, ļoti garlaicīgi, un tā katru rītu, tikko gailis nodzied, tā visi kaut kur pazūd. Nav pat neviena zvirbuļa, ko pabaidināt. Nav nevienu, kas priecātos par maniem košajiem ielāpiņiem, par manu stalto stāju. Nav neviena, kas mani apbrīno. Es taču esmu tik skaists. Ai, man tūdaļ sāksies lielais negantais raudiens. Tas vairs nav paciešams. Mums bizmārītēm ir sens ticējums. Kad putnu biedēklītis dārzā sāk pinkšķēt, visa jautrība ir izkūpējusi. Nu, ko tu atkal te čīksti? Ņemsi un vēl sadrupsi vienu dienu. Gadlaicīgi, vientulīgi, nu kam tad tagad vieglis? Bet ja jau ir tik grūti, ko tad tu te stāvi kā piesiets būtu? Nu taisni kā zemē iemiec. Un ja jau tu esi tik skaists un tik vientuļš, ko tad tu te biedē visus caurām dienām? Es jau sen tavā vietā būtu mainījusi tādu nejauku nodarbošanos un dotos plašajā pasaulē, lai draudzētos un priecātos. Bet ko tad te runāt ar tādu sausu koka gabalu? Došos ceļā viena. Ei, tak pagaidi! Man nav laika nevienu gaidīt. Man jāsteidzas, jāstrādā. Visiem maniem draugiem fermā labi jāizguļas, tāpēc man jāsavāk daudz skaistu sapņu, bet pēc tam pat jāši pagalvī un klausos vakara pasaciņu. Pagaidi, Pelīt, tu nevelc man tos maisus tik tuvu. Man šodien nav laika gulēt. Tu teici fermā? Tagad man ir skaidrs, kur visi paliek. Bet vai tu zini, kur tā ferma ir? Kurš tad to nezin? Es nezinu. Vai parādīsi? Es ļoti gribu uz fermu. Es gribu draudzēties. Fermā tev visu iemācīs. Redzi, to košo taciņu gar dārzu. Ej tik pa to uz priekšu. Un pavisam drīz jābūsi klāt. Vai paldies, Pelīt! Es tad nu steigšos! Tiksimies drīz! Redz, cik ātri visus darbus padarīju, bet tagad laiks pasacijai. Kaķis Pele, suns Govs, sivēns Gailis, zirgs Aita un Auns dzīvoja lauka sētā, un katram no viņiem bija savas īpašās spējas. Viņi bija labi draugi, bet bieži vien viņi pārsteidza viens otru ar saviem neparastajiem ieradumiem. Vienā jaukā saulainā rītā, kad visi sētas dzīvnieki tikās pie lielā ozola, Pelīte sāka dziedāt jautru dziesmu. Kas par sauli, kas par rītu, priekā es skar zemi krītu. Dosimies no roku rokā, kustēsimies pelītēs. Pietupjamies, pieceļamies, palokāmies, palecamies, izstaipāmies, izlokāmies. Un no jauna
visi dziedāja tik līksmi, ka paša sirdis priekā pukstēja straujāk, bet suns tikai līgojās līdzi uz visām 4 ķepām un klanīja galvu. Kāpēc tu neizmanto savu balsi? Kāpēc tu nedziedi no rītiem kopā ar mums? Nu, redzi, es neesmu tik talantīgs kā tu. Mans spēks ir manās ķepās un izturība. Es esmu ļoti labs skrējējs un lēkātājs. Un tev taču ļoti patīk ķert bumbu. Jā, tas man dod prieku. Ja es sāktu dziedāt, tad jums ausis aizkrist. Vai tagad saprotat? Es kļūstu tramīgs. Laikam jau par mierīgām brokastīm varu aizmirst. Jā, mēs arī gribam gaudot. Teica visi pārējie zvēri un ķērās klāt gaudošanai, bet viņiem tas tik labi nesanāca. Nesanāca. Jā, nevelti, ka tu man teici, ka dziedi savu dziesmu tikai uz mēnestiņu, naktī, kad visi ir aizmiguši. Nē, draugi, labāk ķersim bumbu. Pēc kāda laika, kad sēta bija sajūsmas un smieklu pilna, Gailis ar savām košajām krāsainajām spalvām paleicās un lidodamas nosēdās uz sētas mieta. Kāpēc tu neķer peles, Gailīt? Tu esi tik ātris un vari peli apsteigt lidojot. Es esmu Gailis, un manas galvenās prasmes ir dziedāšana, un es māku radīt mūziku. Tāpēc es dziedu dziesmas visiem dzīvniekiem mūsu lauku sētā. Es mēģinu iedrošināt visus un sākt dienu ar prieku, un pat pelei nav jābūt bail no manis. Tāds nu ir mans Gailītis, bet pele, lai baidās no manis. Draugiem palika interesanti, kā tas ir rakstīt mūziku, un katrs ķērās pie komponēšanas. Bet sanāca tik šķības zvaigžņu orķestris, kad visi kopā sāk atskaņot savas melodijas, ka Gailim aizkrita ausis. Tādā troksnī mazās bites nevar dzirdēt savu zumēšanu. Nevar. Gailīt, vai es varētu labāk dziedāt kopā ar tevi? Mūzikas radīšana mums īsti nepadodas. Bet, protams, nāciet visi dziedāsim kopā. Šodien svētki mūsu sētā. Tik draudzīgs žests no Gaija, kas parasti prota visus tikai knābāt. Dziedāsim kopā manu mīļāko dziesmu. Uz šīs
Tā patiešām bija skaista un skanīga dziesma. Kļuva vēl jautrāk, jo Gailim dziesmu pūrs bija bagāts un tās visas labi skanēja kopā ar draugiem sētas vidū. Pat mazais Jēriņš, kurš bija savas māmiņas prieks un atsaraugs, spriņģoja pagalmā līdzi visiem. Tikai Auns savā nodabā, neliekoties nezinis par notiekošo pagalmā, visu dienu lēni cīnījās ar koku. Sivēns priecīgi tuvojās Aunam un jautāja: Kāpēc tu badi koku? Kāpēc tu kā suns nesargā māju? Es palīdzu būvēt mājās, lai visi dzīvniekiem mūsu sēta būtu jums par skalbas. Tu jau vari arī kādu ievedīt, ja vajag. Bet suns svešiniekus savož labāk. Dzīvnieki to dzirdot arī gribēja saprast, kā tas ir badīt koku, un visi metās ar pierēm tuvējos kokos. Kas tas bija par troksni, kas tā bija par vaidēšanu, kas tie bija par varaniem puniem pierēs, visi bija pilnīgi apreibuši. Neko tādu savā dzīvē vēl nebija piedzīvojis. Tik tomēr labi, ka neesmu Auns. Nākamajā dienā kaķis piegāja pie govs un jautāja: Kāpēc tu nedod vilnu gaita? No tevis taču sanāktu tik daudz roteigu dzieskamoliņu. Tas ir tik dīvaini. Pat kaķis met spalvu. Man patīk ēst zāli un baudīt silto sauli. Kad es atrodu kartu zāli un puķes, es ēdu cik vien iekšā, un tad es dodu cilvēkiem pienu. Es arī ēdu zāli, bet pienu gan nedodu. Es tā brīdinu visus, ka būs lietus. Bet es dodu. Tas ir manā īpašas prasmes, un tā es dāvāju citiem prieku. Tas tiesa. Piens tiešām dod prieku un pilnu vēderu. Bet pak, Sivēnam tomēr vairāk patīk ūdens dubļu peiķēs. Nu, lūk, tas nu patiešām ir ļoti dīvaini. Katrs palika pie savām domām, darbiem un taisnības. Vien Aitiņa, savu Jēriņu netālu ganīdama, kaut būdama ļoti aizņemta, lēni un prātīgi noteica: Nekā dīvaina tur nav. Mums taču katram ir savs darbiņš darāms. Es audzēju mīkstu vilnu un palīdzu pelītē vakaros visus iemidzināt saldos sapnīšos. Galvenais darīt visu labi un no sirds. Pēle jau atkal klusu tupēja aiz zāles ciņa un domīgi kustināja austiņas. Viņa vienmēr bija klāt pie visām draugu sarunām un uzmanīgi klausījās. Tieši tāpēc arī prata viskaistākās šūpļa dziesmas un vilka visaldākos sapņus, jo daudz mācījās no citu teiktā. Lai gan man drusku ir bail un jābūt uzmanīgai no jums visiem, es tomēr atļaušos šeit piebilst. Mums taču katram ir savs īpašais veids, kā izpausties un justies laimīgiem. Mēs katrs esam savā īpašā vietā. Tas tiesa, es agri no rīta modinu jūs visus. Toties es kādai, lai gaistītu skaļi pāri visai sētai. Es tūšīgi ēdu zāli un dodu pienu. Un man taču tas piens vienmēr garšo. Man patīk patīkties. Un es sargāju sētu un vienmēr skrien ātrāk par visiem. Es gan labāk savas dienas pavadu mierā un bez steigas. Es uzmanu, lai manā aste par spīti dubļu peiķēm vienmēr skrūlīs sagriezta, bet es katru vakaru jums velku saldu miegu, lai no rīta, kad Gailis dzied savu dziesmu,
mēs visi būtu gatavi jaunai dienai. Un visiem kopā mums būs šo dienu piepildīt. Katrs no dzīvniekiem lauku sētā saprata, ka nav svarīgi darīt to pašu, ko citi, bet gan atklāt un atrast savu talantu. Katram no mums ir savas īpašās spējas, kas padara mūs neparastus. Katram ir jābūt īstajā vietā. Līdzīgi kā ar kaķi, kas nedeva pienu, sivēnu, kas neķēra gaili un peli, kas nevārtījās dubļos. Kad mēs darām to, ko mākam vislabāk, mūsu darbi rada prieku ne tikai mums pašiem, bet arī citiem. Kopā varam zemes lodi griezt, kopā varam kalnus gāzt. Katrs savu roku pieliek, katrs savu domu dod. Kopā, kopā, kopā mēs varam svaidīt un priecāties, grūtībās nepadoties. Kopā darām, ko varam. Kopā varam sapni nosapņot, kopā līdz zvaigznei aizlidot. Katrs savu roku pieliek, katrs savu domu dod. Kopā, kopā, kopā mēs varam svaidīt un priecāties, grūtībās nepadoties. Kopā darām, ko varam. Svaidīt un priecāties, grūtībās nepadoties. Kopā brīnu radām. Smaidī un priecājies, grūtībās nepadoties. Kopā daram, ko varam. Smaidī un priecājies, grūtībās nepadoties. Kopā brīnumu radām. Kopā brīnumu radām. Kopā brīnumu radām. Un tā beidzas šī brīnišķīgā pasaka par lauku sētas iemītniekiem, kuri mums mācīja meklēt savu īsto vietu pasaulē. Un ko tu proti vislabāk?